ko vēl vējš un stindzinošs augstums, bet te, te jau pēc Jāņa svētdiena ar tveicējošu karstumu pāri 30 grādiem. Tādēļ loģiski, ka Skonto stadiona apmeklētāji pavadīja lielāko daļu laika mājās pie televizora. Tomēr paši uzticamākie bija ieradušies un rībēja arī Rīga FC fanu bungas. Tas deva panākumus. FC pret BFC Daugavpils noteikti bija skatāmāk un interesantāka spēle par Portugāles un Horvātijas sacensību iepriekšējā vakarā. Savu debiju Rīga FC sastāvā piedzīvoja Ēriks Punculs un Ivans Sergejevs. Abi spēli uzsāka pamats sastāvā, un Ivans Jeņins, kurš spēlē iesaistījās laukumā dodoties uz maiņu. Tieši Sergejevs atklāja spēles rezultātu gūstot savus pirmos vārtus mūsu komandas sastāvā. Tas notika spēles 51. Minūtē. Līdzšinējā futbolista karjerā 22 gadus vecais pussargs pārstāvējis Podoļskas Vitas komandu, kuri spēlē Krievijas divīzijas otrajā čempionātā. Šajā līgā Jeņins paspējis jau aizvadīt 100 spēles, gūstot divus vārtus. Otros vārtus spēles 72. Minūtē Rīga FC labā guva Werners Apiņš. Jūnijas Rīga FC pret BFC Daugavpils, un Rīga FC paceļas uz 5. Vietu Sinotip virslīgas turnīra tabulā. Sekojiet kluba aktivitātēm Facebook lapā un apmeklējiet Rīga FC mājas spēles Skonto stadionā.